Puišmeitenes, laba diena! Gribēju ātro īso video nu, padalīties ar to, kad kāpēc es esmu veiksmīgs blogeris un no manis neviens praktiski neatrakstās. Nu, vat redziet, kā ir visiem patīk, ko es stāstu. Saprotiet, sadomistiem patīk, kad es runāju par viņiem, pastāstu, ka viņiem jāatgriežās no saviem grēkiem. Redz iemetu kādu politisko video par Ukrainu, kad Ukraina drīz nebūs un kad ķersies tad klāt Putins Baltijai. Atkal es visiem patīku, atkal visi tur ovācijās un visi, kā saka, liek laikus un īkšķīšus. Un, nu redziet, par visādām tēmām pastāstu jums par visādiem viltus mācītājiem Latvijā. Atkal visi ovācijās un dzied man slavas dziesmas. Tā kā kaut kā tā gribēju pateikt par to, kad tauta tad beidzot ir mani sapratusi un visiem es patīku, teiksim tā. Lūk, un tāpēc baigais paldies visiem tiem, kas skatās un komentē un rakšķa īkšķīšus. Un šodien atkal nācās vienu, protams, nobloķēt savā kanālā, kurš izrunājās rupji un tā. Tā kā es ar no savas puses, protams, kādu nobloķēju. Un kāds man nepatīk ar saviem komentāriem nepieklājīgajiem, bet visā visumā es esmu kaut kā, kā mēs tautā teiksim, topa blogeris augšgalā, nu, saprotiet mani. Tā kā, kā es visiem teiktu, anģus dodu un neskatoties ne uz ko. Vai ne, tā kā puišu meitenes izturīgākie paliks ar manīm līdz pašam galam un kaut kā tā. Tāpēc paldies tiem, kas ir, kas nenobaidās un neaiziet projām, un kas ir tēmā, un kas ir, kā saka, ar stipru mugurkaulu. Un ar pareizajiem orgāniem starp kājām, kā mēs sakam, veči ar pautiem, nu, kaut kā tā. Tā kā zēnu meitenes, paldies, un redziet, atbalstiet savējos.